Re, viss ēters ir te! Bet nu, no kultūras pie tautsaimniecības, bet dešābām arī paliekot saskarsmē ar dažādiem, arī ar kultūras saistītiem jautājumiem. Joprojām Latvijas ekonomiskajā izaugsmē liela nozīme ir latviešiem, kuri dzīvo un strādā visā pasaulē, un kuriem rūp savas, dažkārt pat tālās, dzimtenes labklājība. Šonadēļ atkal pasaules prāti satiksies, lai stiprinātu sadarbības starp dažādās uzņēmējdarbības nozarēs strādājošiem profesionāļiem Latvijā un pasaulē. Sestdien Rīgā risināsies 7. Pasaules Latviešu ekonomikas un inovāciju fórums, kuru norisē pārcelta no 6. Novembra uz 4. Decembra. Un vairāk par to mēs jautāsim Pasaules brīvo latviešu apvienības priekšsēdē Kristīnai Saulītei. Labrīt! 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 Priekš jūs redzēt šeit pie mums, tik bieži jau nesanāk tās reizes. Tad mums arī jauna studija tikmēr ir. Kamēr prieks būt jaunajā studijā. Sagaidījām jūs. Par fórumu, kāds tas jums ir pašiem? Es domāju, no tāda jūsu vispār PBLA gada kalendāra viedokļa. Tas ir tā kā tāds jaunais gads, varbūt, zinām, notikuma ass centrāla. Vai jums to asu ir tik daudz, ņemot vērā plašo lidojumu vērienu? Kā jūs šo fórumu uztverat? Asu mums noteikti ir ļoti daudz, bet, ja mēs runājam par tādu nu, īsto lielo ieguldījumu Latvijā un tieši sadarbību tautsaimniecības jomā, tad fórums noteikti ir tas gada notikums. Viens no tādiem ap ko rotē gatavošanās. Jā, pavisam noteikti, un arī mums ir arī atzare, teiksim, ir viens, kas ir Spotlight Latvija, kas notiekās Amerikā. Tā kā ir vairākā, bet tas plēvs ir tā lielā lieta. Kas ir tie mērķi, kas no gada uz gadu tomēr ir bijuši saistīti ar šo notikumu? Jo vienmēr jau virzīt Latviju, ja? Virzīt, celt, veicināt, un tas ir tāda vispārīga vārda, bet tie mērķi droši varējis. Jā, tas virsmēķis vienmēr ir bijis un palicis viens, un tas pats ir par Latvijas izaugsmi. Un tur ir tie divi veidi, ir viens ieguldīt Latvijā, un tādu Latvijas uzņēmējiem pašiem attīstīties eksporta jomā. Tās, teiksim, lietas mainās, par kurām mēs runājam, vai ne, katru gadu, jo tas ir atkarīgs no aktualitātēm, bet tas mērķis paliek tas pats. Šogad priekšplānā fórumam izvirzīta Rīga, Rīgas izaugsmas iespējām pilsētas starptautiskās konkurētspējas attīstībai. Lielā mērā ir veltīts šis fórums. Kādēļ tā? Nu, ziniet, man liekas, ka Rīgai ir pienācis tas laiks, ka Rīgai vajag uzmanību. Un tas šī gadījumā, tas, kam dēļ mēs esam pievērsušies iepriekš, mēs esam bijuši reģionos. Kā teiksim, 18. 19. Gadā mēs bijām Valmierā, Vidzemē. Un tagad ir pienācis Rīgas laiks ar jauno Rīgas vadību un līdz ar to ar pasaules skatu uz Latviju un mūsu pērli. Nu tā vadība jau vairs nav tik jauna, jāteic, gana iestrādājusies. Kādu jūs redzat Rīgu šobrīd? Ar iespēju ar izcilām attīstībām. Bet kāda ir reālā situācija šobrīd? Ja mēs, jo, protams, viss ir salīdzinājumos. Ja mēs salīdzinām ar kaimiņu valstīm, ar citām Eiropas lielām pilsētām. Ja mums vienmēr gribas, protams, būt vislabākiem, bet kur mēs esam šobrīd? Es varbūt to formulēt tā, es teiktu, ka mums ir liels potenciāls, kas nav izmantots šobrīd. Kas nav izmantots. Kas nav izmantots. Un man liekas, tas ir tas vienkāršākais, ko varētu pateikt. Tas nav, ka mēs esam sliktāki, vai vājāki, vai nespējīgāki. Vienkārši pilsētas attīstība nav bijusi tur, kur viņai ir bijis jābūt. Kā jūs redzat, kur ir tie virzieni, kur tad būtu jāattīstās? Kur ir tas, tie mājasdarbi, kas nav izdarīti šobrīd? Nu, noteikti pilsētas strateģiskais skatījums, kāda pilsēta ir kā tāda, un arī kā mēs visi paši sadarbojamies savā starpā, kā mēs ieguldam pilsētā. Tas strateģiskais skatījums šobrīd vispār ir tāds skaidrs, jūs redzat vīziju, kāda ir jābūt Rīgai? Nu, mēs cerams par to dzirdēsim sestdien, kad mums stāstīs to lielo plānu un stratēģiju, un pats Rīgas mērs Mārtiņš Staķis arī dalīsies un certus vadītājs Dainis Auers. Nu, daudzkārt ir uzsvērts, ka Rīga tiešām ir tāds, nu, viena no tām Baltijas metropolēm, kurai ir nu, tīri pēc savas uzbūves lielākas iespējas, varbūt pēc masas un jaudas, un arī pēc geogrāfiskā novietojuma nekā varbūt mūsu kaimiņu valstu galvaspilsētām, bet kur tieši ir tā atšķirība tā no malas, ja var teikt, skatoties uz Rīgu, iepratim Tallinai, Viļņai, ja, kurām ir arī savi noteikti trumpi. Nu, mēs esam tā labā lieta un varbūt sliktā lieta, ka arī mēs esam pa vidu. Tā kā mums arī jābūt tai centrālē, kas savieno abas divas, kā Lietu, tā Igauniju kopā. Mēs esam daļa no Baltijas un tamdēļ mums arī ir jābūt tikpat stiprai kā blakus kaimiņu valstīm.
atbraucot mājās šeit Rīgā, ja, kā vispār jūtas latvieši, kas tagad ilglaik nav bijuši, jo tas seja var mainās pilsētā. Mainās noteikti, un es domāju, pandēmija pat par sevi arī ir mainījusi pilsētu kā tādu un visu dzīvi, bet jūtās labi, un es domāju, mēs visi gaidām vasaru, kad cerams, mēs būsim kaut cik tālāk tikuši ar pandēmiju un latvieši daudzi brauks un atgriezīsies uz pavasara laiku, uz vasaras laiku. Ja mēs runājam par Pasaules brīvo latviešu apvienības vispār to aģendu, ja, darba kārtību, latviski sakot, kas ir tas, kas jūsu skatā varbūt ir tas ikdienas smagsvars, ar ko darboties? Nu, ziniet, kā jūs paši sākumā teicāt, jums tās asisties smagsvar ir diezgan daudz. Un šobrīd mūsu redzeslokā noteikti ir drošība. Jo drošība neatkarība ir tā lieta, kas nekad nemainās. Mēs tagad zinām, kāda vispārējā pasaules situācija un kaimiņu situācija. Tad noteikti rūp par izglītību, par latvisko izglītību, par latvietības noturēšanu, par kopā būšanu, par kultūru, par ekonomiku. Ļoti daudz to lietu ir. Un tas principā tie četri mūsu tie vaļi, tās pamatvērtības, kuras joprojām mums ir ļoti aktuālas. Viena no lietām, par ko ļoti daudz pēdējā laikā domājam un runājam, ir tas, kāda mēs esam kā sabiedrība, cik sašķelta, cik vienota. Kā jūs redzat, kāda mēs šobrīd esam? Es domāju, ka šobrīd ir grūts laiks par to, ko spriest, jo mēs esam ļoti dažādi, ir parādījies tieši pandēmijas laikā, cik mēs dažādi esam, bet es vairāk gribētu domāt par to, ko mēs varam darīt, lai mēs būtu vienoti. Mums noteikti ir jābūt vairāk vienotiem kā šobrīd. Svarīgi, kā mums arī vairāk viesi ir teikuši, skatīties uz to vienoto, meklēt vairāk to kopīgo, nekā meklēt atšķirīgo. Meklēt par ko sakasīties, jo par to jau vienmēr var izdomāt. Absolūti. Nav pat latvietim jābūt. Nu, ko, mēs ceram tiešām arī ieraudzīt tādu skaidru vīziju par to, kādai tad būs tapta mūsu Rīgai, lai tiešām mēs ar to visu varētu lepoties un priecāties. Par forumu vēlējos pavaicāt, cik daudz vispār būs kaut kas klātienē un cik daudz būs arī virtuāli, jo tika pārcelts no novembra, kā mēs stācījām sākumā uz decembri, šis nosikums, tāpēc, ka klātienē nekas gandrīz nevarēja. No principā būs visi tie cilvēki, kas runā, tie būs klātienē, ievērojot pandēmijas zaļo režīmu, bet man tiešām ir prieks, ka būs vairāk mūsu tuvie partneri, kā Ārlietu ministrija, noteikti klātienē, un tie mums ir bijuši ļoti cieši sadarbības partneri, tīpaši parlamentārā sekretāra Zanda Kalniņa Lukaševica. Tā kā, jā, būs visi runātāji, būs